kā var. Mēs taču gaidām to. Nav jēga. Nē, mēs negaidām to. Viņš teica, ka nebūs. Ā, nu te, davai. Vajag tēmu un viss. Vajag pateikt, kā dzīvnieki bija smieklīgs. Dzīvniekus vēlreiz var. Kur tas rekords aizlidoja? Tad dzīvniekus, ja? Var? Nu, dvajag, roķi, dzīvnieku. Tev. What? Kur es esmu? Nu, kas tur jādara tagad? Nu, ieliec nemilās savu to tur. Oh. Hop, hop. Name tag un pārsauc viņu. Un pārsauc viņu. Par to, ko es būvēšu, jā? Nē, to, ko kādam jābūvē, bet dzīvnieku. Jā, okay. Tēmi dzīvnieki. Bet kaut ko normālu, ko var uztaisīt. Nu tas padomāju, cik man laika ir izdomāt? Tev 10 sekundes. Bet gāls nesakiet, ko jūs rakstat un tādā garā, bet nu... Jep. Jo kādam citam arī vēl būs jāmin. Kur tagad man viņa pasaka? Tagad... Izņemt ārā vēlika kukā vai kad? Jā, un uz tūks labo klikšu. Latvijas, Latvijas. Kāds nenosit cūku? Ar labo, jā? Jā. Tāds misterisks gravitīs te ir. Labi, labi. Tagad gaidu, kad pārējā divi. Jē, es vēl neesmu pakaļ izdomājis. Nu kā jau neizdomāt dzīvnieku? Es tur kaut ko nedarbāju. Viņam jābūt reālam dzīvniekam. Nu nē, nu dzīvnieks, nu pohuļ. Jā, man bija arī reāls dzīvnieks pagājušreiz, vienrads. Čelsīs jau nav īsts dzīvnieks, jā? Īsts, jā. Nē. Tur jau ir nereāls. Tur jau bija oficiāls. Nevar. Uz doto brīdi, nē. Tā, un viss tagad, ne, kur rakstīt. Oh my god! Uz tās tur cūkas, kas jums jābūvē un viss, un maucat būvēt. 10 minūtes laika. Jā, un gāls nelaz, kas tev jābūvē, saprat? Nu jā, bet ne skaļi, lai. Lāc, kā man viņam būs tas pats ķēms, kas iepriekš līdzīgs. Man liekas, pēc skates nemācēšu savādāk uztaisīt. Ko tu saki? Tai, kā saka, lai iet vaļā, ne? Lēd, viņš būs tik neglīts. Neuztrauciet. Mēs iepriekš tik briesmīgas lietas uztaisījām. Nē, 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 man bija labi. Man jau visi bildi bija perfekti. Tā labi, jā, ar tām ikties tajām acīm. Atcerieties manu sekvencīti. Zirnekli. Zirneklis ar man patika, jā. Vē, zirdeklis vēl bija normāls, bet ziesāk vecīts, kas izskatās. Ha, bet galva! Nē, bija tikai šī granāta netālumā, viņa galvas uz spragus bija. Granātā! Jā, trakā. Blē, nav tas šovloku tādā krāsā. Fuck! Man liekas, tas kaut ko ne tā atkal der. Lietā mūzika jāpagaidu, viņš bišķi klusāk. Nereāli, reāli. Drag it on the floor. Let me see you twerk, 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 twerk. Man jau īstenībā patīkās sarai, zini, kas tagad bija tas zilons? Es nezinu, kurš izdomāja. Es nezinu, kurš izdomāja to, kā to, kas man izkrita, bet tas ir ļoti specifiski. Ļoti specifiski.
Ai, svīt. Es pat esi kā viņš vizuāli atšķirās no parasta tāda dzīvnieka. What the fuck? Google tavā rīcībā. Nē, tas jau nav nopietni. Oh, shit. No. Kā viņam galva ar rumpi savienojās, es nezinu. Tad jāsapīpēs, lai būtu kreatīvs. Oh, jā. Tad tāda brīnuma būtu. Tad būtu riktīgi kreatīvi. Pēc, es īsmā ļoti ceru, ka es neesmu nopūlējis ar krāsām. Atkal. Nu, atkal būs šitais vienredzis bija. Neteikšīgs. Man tas ir grūdājies, ko es būvēju savā Minecraft karjerā. Jā, kur šitam galvenais? Kur būs jau žābu, vai tas svarīgi? Nē, vienalga, bet galvenais nelidot caur sienām nekur skatīties cik ne. O, man čemā blakus. Čau, čemā. Es laikam pabeidzu. Tad uzspied to pogu. Okay, kādam jautri. Es vienkārši šaubos, vai tu uzmanies. Tas nav iespējams. Perfekt. Vismaz kaut ko. Jā, tu tikai tā domā, čia. Koš. Vēl jau ir laiks, diezgan. Vēl ar pusi. Ar pusi minūtes. Sešas ar pusi. Tagad paliks minūte, tad tagad teiks. Kā tā raksta? Labajā pusē tu timers iet. Lai redzētu. Tā būs pietiekami. Pārāk augstas, viņi negribu būvēt zemāk. Labi, es lidos veicā. Tam lokam vispār ausas ir. Ā, un nekas. Neaizmirstiet, ka nevajag arī neko rakstīt uz zīmē. Nu, tā nav. That's not the good. Jā, lai būtu proti uzmanēt. Tāds kropu. Tad pateicu, un es tikko pamanīju tādu failu. Pats pamanīja, kāds tev. Es tiešām, ja kāds dzīvnieks tā izskatās, man ļoti žēl viņu. Man tas pats. Organic as fuck. Kā raksta, kas kurs? Man nesanāk? Oh. He's so fluffy! Or she. She me. Viss tu jau nospoilēji. Mhm. Tā es Chelsea 100%. 100 punkti. Čanci! Žēl, ka vairs nevaru uguni paņemt kā itemu, kā kādreiz varēja. Bet tu vari tos itemus nomest zemē un viņi lidos gaisā. Tā kā sākumā redzēja. Ar kulu uzspied un viņi flotos. Viņi mazliet nokrītās uz leju, bet... Viņi itī patrāt gaisā. Jā, kas ir gravitācija noticis? Kā tu to vispār izdarīji? Es nedarīju. Tas šitā spēles veidotājs tev uzgaisīja. Ok, now I have to be really careful about this. Spoiler alert. Oh fuck. Sajauts kā es skaitu. Uzzirnekos ar 12 kājām tūlīt. Tātad tam nav 4 kājas. Nē, es pamāskāju piezīmē. Kaut ko citu domāju, kā aizu.
Pa daudz. Oh my god, es tiešām nezinu, kādu viņam iztās mute. Galva. Jūs par mani tā smiesieties. Oh my god, es nepreiz uzīmējis. Fuck. Šis pārtais. Kas arī tā dara tajā? Es tak neaizmirsu, ka viņš ir šitāds stūbēs. Stūbēs. Nē! Stūbēs. Riprino. Nenormāls. Riprino in the peprino. Oh no. Nom. What the fuck is this? Nu pieņemsim, ka šitā. Oh, fuck! Tu lēs minūti tikai būs palikusi. Nē! Damn! Damn, son! Where did you find this? Es nemāk kāju un ķepes. Kurš tad māk? Fuck! Fuck! Baigi ārsāk laiks iet, čaļi. Man saka pieņem rāks. Fuck! Es nevaru izdomāt, tas pārāk dumš. Man liekas, mums visiem tāda problēma ir, bet nu... Cerams, ka tas palīdzēs, ko es te sataisīju. O, džīz. Labi, viss galvenais tagad nespamoja tā kreiso tausti, neko baigi. Jep. Kreiso? Kāpēc jāspamoja? Jā, jo nu var nosist cūku. Viss ir... Kroši un tā ir jāmēģina uzmanēt, kas ir jāierakst envilā un jānosauc cūku pēc. What the fuck is this? What the fuck is this? Man laikam ir Daniela. Kā tu to zini? Pēc kājām. Nu pēc blokiem šis izskatās pēc SpongeBob. Šitas gan ir labs zīmējums. Šis reāls, smuks. Veidojums. Ka šito uztaisīja gan baigi joks. Oh my god, what the fuck? Nē, man jau patīk, ka čoks neviš izstāsts, nu teic. Re. Es nevis... Šit, kāds, kas taisīja šito īstenību, man liekas, diezgan precīzi uztaisīt. Tā man badēja, es tur precīzāk nevarētu būt. Pat nezinu, ko tādu bloks dabūt. Ok, uzrakstīju savu versiju. Tev cūk jāpārsauc. Jā, pārsauc, tu jau esi. Es... Cerams, ka neapvainosies. Tas, kurš būvēja to. Bet šit... Tas ir smuks? Nē, jo... Ā! Nē, nu... Nu labi, jau. Tā, un... Tagad zini, ko te neko neskait? Te tā... Veikuši to te? Jē, paņemsim mūs visu kontrolēs, jā? Neskait. Paga! Neko nesakiet. Ej, un vēlreiz jāceļ ir. Vēlreiz jāceļ. Ā, vēlreiz jāceļ? Ko? Jā. Vēlreiz. Bilde, re, kur rakstīts tagad ir. Oh! Nē! Vēlreiz iet! Jā! Nē! Ā, jā! Ir, vēlreiz. Tā kā mēs esam vairāk cilvēki, tāpēc. Okei! Nu nē! Panikot. Why? Why? Why you do this to me, Jay? I love you! Kā tas nu bija? Kā tu zini, ka es? Jo tu rakstā, kura tas ir. Jā, rakstīts ir. Lol! Kas tur ir? Bet tā man bija. Man tas bija uztaisīts. Tas, ko es uzrakstīju, tas arī bija. Pareizi, Observer bloks bija tas jaunā lielā fiška iekšu 11. Tas ir ķipa blok update detektors. Normālā vanilā.
Un Shulker Box arī ir, tā kā daudzās krāsās Ender Chest. Laikam viņi tas darbojas. Es gan neesmu pārliecināts. Pareizi, inventorijā varēja nedarmāli daudz itemus ielikt. Totem of Undying, ko? Oh no! Oh yes, Margaret! Bet kā lai šito uztais, lai viņš būtu saprotams, ka tas ir... Shit! Kroč šitā, jā? Baiglām! Tagad manai ko? Manai šitos nosis. Kā mēs izvērtēsim, kurš pagājušo uzvarēja? Nu, pēc tam jau viss bulds, mēs pastīsimies. Jep. Viņš automātiski mūs mētās. Nu, jē, mūs mētās pa viņiem. Automātiski. Jē, mums tāds automātisks jē. Hei, kas tur notika? Bez manas piekrišanas kaut kāda mana aprunāšana. Tas ir normāli, jā. Mēs reāli tevi trash-talking un bailam. Oh, shit. Bet baigi labi uztaisīs īstenībā šitā jaunā versija, ka viņš adaptējās atkarībā no cilvēka daudzuma vairākas reizes, ka var celt. Bāc, man zīmē. Darbu gaļā arī tik pārkratīs. Nu, neko darīs. Tāda dzīve. Jep. Tā kā jau žiņi. Oh my god, what the fuck? Es vienkārši visu izjaucu. Undā. Endel. Tā Valdedīt nevar izdzēst blokus masveidā. Snuf, tu zini šitās te editēšanas komandas? Nezinu, man Valdedīts vieglāk šķiet. Nu, jā. Tur ar Rīku var rīkoties, tie ar komandām jāierakst. Jā, varēs. Tu binslējis mod, kas varēja redzēt, ko es iezīmēju. Tā. Oh my god, es zinu, ko te var... Šis būs viss neglītākais šī paveida dzīvnieks kādā. Laiksies tik. Vai ne, es arī to pašu sapratu. Nelielies te, jā? Jā. Tipa pagaidz builders es, jā? Nē. Īsmā, man liekas, ka kreks pa naktī, no es spēlēju rast, bet Minecraftā būvēju es laiku. Es vienkārši uz pārsaudz šito te procesu. Jā, nē. Oh my god, no augstik labi iznās. Šok man es arī. Netiks vēl. Atlās pusē. Pēc tam. Oh fuck. Nepareizā platumā, ok. Kā tās vēl komandas strādā? Man liekas, neviens no kādus došajiem to nezinu. Phil, tipa laukumā. Vanillas tas edits, ko teica. Laikam. Kaut kā varēja pozīcijas
iezīmē un tad ierakstu to fill komandu un bloku tipu. Labi, darīšu to. Tip tas bija. Rāvids man pašam galvenai. Labi. Es pamoju bloks un esam izlabošu ja paspēju. Nē! Izdarēk uztaisīt viņam iekšā. Es iekatošu. Gribētu tas parstu valdīt. Es tā procesu tā atklāt. Kā tu labi serveri ielīdz valdīt? Es nav bez pirsta. Jā. Es gribu pirši, jā. Bāba, viņš tik īs, ka viņu politīgi pārpratīs. Tiek tā kāja? Bā, kā var rundo? Kāds laziņš parāvās. Lazmi? It wasn't me. Kāds? Tu viņi tu viņi sāpē? Wasn't me. Bāž mutē. Sasīm mikrofonā. Oh, fuck, no! Minūte. Olā. Jāpaspēj jums uz krāniņš iedot. Ā, nemaz nevar, es izvēlēju nepareizu platumu viņam. Fuck! Nup! Ā, Jesus! Tā nožēla, ka es no šitā bloka izvēlējos taisīt. Es arī, bet ne. Manā jau arī tīk pārpratīs. 15 sekundes vēl, puiši. Bet nu labi. Fucking shit. Rokas saka trīcē. Ā, jeez, nē! 10 seconds! Labi, 3, 2, 1, 2, 3, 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 what the fuck is this? Štai esi labs, ej, štai ritī labs, man patīk. Jau es dabūju savu jo vārdu. Ko? Es zinu, kāpēc lagoju, tā kāds redstone salicis riktīgi taimera ātru. Lala. Jā, bet es dabūju kādu citu bildu ar to, ko pats uzrakstīju, lai citi ceļ. Kā tas sanā? Es esmu diezgan drošs. Tu esi drošs, bet tā nav gan jau. Var jau būt divi vienādi. Arī, jā. Šitas vispār neizizskatās, kas tev uztaisīt. Šitas ir riktīgi labi uztaisīts. Jūs vienu uz vienu un to pašā pieņemties. Kročs, starp mums ir slēptie talanti.
Nu, mākslinieks. Es arī abus divus jau redzu normāls. Tāds, kurš uzreiz var saprast, bet nu divi varbūt varētu. Pagi, jūs jau lidienāties pāri? Taču nevar. Es nekur nelidienu. Nu, nē. Es skatos. Es saku, abi divi iepriekšējies un tas, kas tagad bija. Okay. Op. Tā cūka nepareiz nosaucās. Neko. Viss nespēja neko. Tā cūka nepareiz nosaucās. Labi. Čš. Kruč, nespēju neko, ja? Eklai, emos, vada cauri. Jē? Yeah? Do it. Tagad varēju četā redzēt. Nu labi. Neko. Pirmais. Es ir pirmais. O, šitas ir manējais. Es uzrakstīju vēzis. Es arī. Daniels uzrakstīja. Uzzīmēju šito. Uzzīmēju. Nā, Daniels uzzīmē, jā. Tas arī ir vēzis. Uzminēja. Minējums bija. Vēzis! Fuck yeah! Jā, es sāku uzzīmēt trīs kaisi, tad es viņā pagradāju paizmuguru. Tāpēc jau es sapratu, ka tu to uzzīmēji. Bet seksīgs rītīgi labs. Jā. Acis tādas arī. Jā. Ok, nākamais. Ok, šito es neredzu. Bild. Wow! Arī vēzis! Wow! Sotāk, man divi vēži bija jāzīmē. Nē, šitas ir nākamais bild. Šito ēdžīmē. Šitas jau nereāls. Jā, bet bloks arī labi. Man šķiet, ka es sajaucu dzīvnieku vārdus. Wow. Jā, tu sajauci, jo tu minēji. Krābi. Kā tā sakarā man smadzinies asociējās uz domāju tieši kanceru. Bet īsmā jau šitais ir krābis uzīmēts, nevis vēzis, man liekas, ne? No jā. Nu, tur varbūt abi divi, jā. Vēzis pat... Vairāk uz krābi izskatās nekā vēzi. Nu jā, vajadzēja garāk pakaļ daļķi. Jā, vajadzēja pakaļ garāk daļķi. Nu, nekas. Fail me. Jā, nākamais. Tā. Brūnais lācis nopietni! What the fuck? Tāpēc man skatās. Man bija jāmin, what the fuck? Ko? Nu, bet ir jau viņš brūns. Nu labi, ko tu uzrakstīji? Ko tu uzrakstīji? Pat, kurā vietā tev kuru? Nu zini, kāpēc? Tāpēc, ka viņš no dirta ir netīrs, ģipa, nu? Brūns, lāds! Oh my god! Tāpēc bija divi vienādi. Es nespēlošu. Saprast, ka vēl gos, bet nu kurmis? Un čels uz džimbijas. Tā uzkačājas. Ķepas. Wow, okei. Okay. Šito es liekas. Nākamais, nākamais kurmis. Nu jā, tāpēc... Tas te ir briesmīgi, atvainojos. Es uzmanēju tikai tā dirta čupas. Es tāpēc ieliku dirta čupas. Jā. Baigi, bet šitais ir kurmis, jā? Nu jā, jo iepriekš iepriekš bija kurmis. Ā, jāzīmē, kurmis, lol. Labi. Un galvenais es biju vienā. Jā, bet rītīšām otru rītīgi ideāli tajā kurmim, gan izmantie tur. Viņi nebija tādām veidā, kā es gribēju, bet laika nebija. Vai tā kurmiņa priekšējais ķepis lielāks? Nu ir, bet nu. Jo viņi šķistās pēc vāveres, bez mazliet. Jā, pareizi, viņam taču nāk ir baigie priekšā, lai raktu. Jā, oh my gosh. Bet rītīgi labs. Šķīlēt nemāk. Oh, kur dievs! Es jau, jā, tikai dēļ tā. Dēļ tādas čupiņas blokas savādāk. Baigā mājās. Tā, kas tas? Nā, džirafa. Nois. Tratals mums būvēja pelikā. Nois. Nē, nu labi. Es gās, es jau ne. Šitas riktīgi labs bilds ir. Garš kakls viss notiek. Asti ir viss. Žurafa! Ru? Žurafa. Nu jā, nu mjūzikas, nu. Mjūzikas būtu priecīgs šitie vienas. Jā, mjūzikas būtu priecīgs, tā viņa stāvēt un laizīt. Pīlē, ja pāram. Jā. Bet viņa ir tā stūva. Pīlē nav tik garš kā galvis. Bet stūva viņam ir tā muti tām žirafēm. Es nemācēju uzbūvēt. Mhm. Man arī bija jāceļas, arī nemācēju. Kas tas ir? Žurafe! Žurafa. Ā, nu jā, nu jau troko min, tu jau... Šitam jau precīzāk, redzi? Jā, jā tā kā tapīra mute, jā? Nu jā, mute ir tik labi, tik rāstāt, baigā. Šitas ir nice. Nebūtu tik garš kakls, būtu lama.
Jā. Ritī pēc krāsas arī lami ritī. Jē! Žirafe! Viss cauri izgāja vārds. Jā, naiz. Tikai, ka tā bija, tu uzrakstīja parstu z... Es ar žu... Zirafe. Oh, fuck. Rip. Rip. Jāraksta viens pret viens? Jāraksta viens pret viens? Nē, nu kā beigās, jā, ir viens pret viens, tad ir viss kārtība, bet nu labi, tas nekas. Dzīvnieks ir īstais. Jā. Mans pirmais. Jā. What the fuck, kas tas nav? Tas ir joints. Blīn, man bija pareizs minējums, jo es uzrakstīju. Kokad ir kāsīt? Tas ir geņa! Es gan neesmu skatījies bērnībā. Es tur nevaru iedomāties, kas ir nākošais tas zīmēm, normāls daigs. Bija tas šausmīgi populārs tas tur. Es gan neesmu uzrakstījis dinozauru. Tāds mans tīpuks. Kā var šitāds uztaisīt? Es gan arī krāju šito dinozauru uzrakstīju. Paveicās, jā. Bet jā, bija taču tā populārā mīme, kur... Kur geņa pīpēja zaļo ritīgi. Šeit es arī domāts krokodils. Pa pīpē kasī. Tos ir abu divus brīdus. Jā, bet kā uztaisīja vārdu, es uzrakstīju vārdu beigās. Vat pasakat, kā uztaisīja, ka tas ir geņa? Un sākumā garums. Cepuri vajag. Vienkārši krokodīlam. Jā, cepuri vajadzēja tad. Un viss. Un tas ir uzreiz krokodīls gena. Jā, cepuri tā gena. Jā, šitā es arī uzzīmē. Bet kāsīts, kur ir, es vīlies. Šitā nu iztās vairāk. Nu tā, man bija škrobe, ka viņš jau pietiekoši garš. Nē, jā. Bet ritīgā. Tāpēc, ka tas purns ritīgi garš uzzīmēts. Pastēc es viņa purna ir viss. Viņam stīpē. Viņam purna vajadzēja kaut kādiem, es nezinu, četriem. Es tāpat iekšpusē muti zīmēju, kur neredz. Nekā zonas visis. Nekā viņš tas krokodils sienā pazūda. Nu, pilnīgi visu varēja nebūvēt. Tas vienīgais. Var jau arī būvēt ārpus tā baltā, vai ne? Var, var, jā. Protams. Jā. O, to nevienu. Labi. Es arī mēģināju iekļauties. Nu, bebrs. Man bija jātaisa bebrs. Tas ir koks bebrs ar visiem zomiem. Koks wow. Vai tikai ne? Nebūtu koks. Wow. Kustās. Kustās. Mote kustās un acis arī bīdās. Lol, nākaus šķobjās, acis, zāri. Nav zāri tieši. Tas ir tas jaunais mops. Tad jau vispār nevajag. Baigā asti, nu. Nočītoju, man liekas, es ar to koku. Ja nebūtu koks uzminētu? Jā. Es atkal rakstītu vāveru. Ja koks, tad jau vispār vajag. Es rakstītu vāveru. Tā jau var darīt. Vāverei nav tāda asti, vāverei ir cute asti. Jā, mums bija vāveres, nu, tu nokavēji. Tev patika oh, vāvere. Jā, tur bija rītīgi rip. Vāverīti. Tāda skaista ar vienkārši. Vēbers, jē. Es uzmanēju. Tikai ar... Vēbers. Vēbers. O, šitas diagonāls. Šis te vēl trakāki zobi. Tu jau Daniels zīmē, ne? Šito es zīmēju. Nē, nē. Manais bija krokodils un tas es. Nekam patīk ar dirtu spēlēties. Jā, akal no dirta. Brūns. Zin, cik daudz brūni bloki? Es šito minēju, bet... Seši brūni. Es turos pie šitām te pamatu. Es tikai pēc astas uzminēju, kas ir bebrs un daļa zobiem. Asta un zobi, tas bija viena. Tas bija galvenais akcents. Vajadzētu uzzīmēt to Colgate's blakā un zobi. Ak, šis ir Colgate. Sierts, vajadzēja uzrakstīt, ne? Sensodaini jau reklāma. Ne, bet tādī Colgate. Jā, Colgate. Ahoj, bebra kungs. That's all, folks. Nu, skaisti, nu. Krasāva. Nu, bet tiešām smuki. Man jau patika dienu pāris būs. Nu, kur ir šitas te? Šas būs... Nu, ā, ja gribīs izvērtēt... Disconnected? Lēs jau... Nu, man vienkārši es gribēju saglabāt tos bildes. Man jā...